Čau, raidījums Kivi ir atpakaļ jūsu ekrānos un mums ir galvā pilnīgs pavasaris. Tad nu laižam vaļā ieskatu šīs dienas raidījumā. Pašmāju vlogeri. YouTube es paraugu vidēji 75% no savas dzīves. Izstāde izaug ģimenē. Es piekrītu tam teicienam, ka ja tu kādam palīdzēsi, tad arī apkārtējie tev palīdzēs. Un mums tā ir sanācis, ka mēs dodot citiem, iegūstam arī paši ļoti daudz. Un braucam lejā pa kalnu. Nu, mūsdienās te jau vai katrs ar telefonu kameru vai kādu citu kameru, tu esi, jebkurš cilvēks var uzsākt filmēt video un tos publicēt YouTube tādējādi, kļūstot par vlogeri. Tieši tā, un tādi cilvēki ir ar vien vairāk ar katru dienu, es pat teiktu, un no Latvijas arī, protams, tādi mums ir. Tad, nu, mēs atradām trīs Latvijas YouTuberus un nedaudz ar viņiem parunājāmies. Mūsdienās vlogu filmēšana ir pārvērtusies no hobija par karjeru. Arī Latvijā vlogošana plaukst un zeļ, tādēļ tikāmies ar trim latviešu vlogeriem, lai noskaidrotu viņu mazās patiesības par šo nodarbi. Es esmu Emīlija Janik, īstie vārdi Emīlija Sama, un man ir 9,5 tūkstoši sekotāji YouTube aptuveni. Es nezinu. Es esmu Santa Buša, un YouTube man ir 11,600 sekotāji. Man sauc Gustavs, un esmu pusi no YouTube kanāla Baiba un Gustavs, un mums ir jau vairāk kā 12,000 sekotāji YouTube. Es izvēlos būt par YouTuberi, jo es gribēju runāt par mentālām un vienkārši dzīves lietām, par kurām neviens nerunā, lai visi Latvijā, kam ir pieejams YouTube, varētu klausīties to, kas man ir sakāms, un nejustos vienu konkrētās situācijas, par kurām mēs, latvieši, nerunājam. Man jau kopš agri bērnība ļoti patika filmēt dažādu tipu video. Likās, ka man ir pietiekami interesanti dzīve un prasme veidot video. Man liekas, saliekot šīs lietas kopā, var izveidot diezgan kvalitatīvu un interesantu saturu. Mans pirmais YouTube video bija, kur es ar savu labāko draudzeni bērnībā staigājām pa viņu skūti un stāstījām, ka tā ir lauka ekskursija. Pavisam pirmais, kas iznāca gadsimta atpakaļ, bija Beyoncé pamācība kā krasitiskā Beyoncé. Vlogs no San Antonio, Amerikā, kur mēs bijām uz Six Flags atrakciju parku. Mana ģimene par to, kad es taisu YouTube video, domāju, ka tas ir forši. Viņi ļoti bieži kaut kādus jokus par to, tā kā saka. Mana ģimene ir ļoti atbalstoša par to, kad es veidoju YouTube video. Mana ģimene par to, kas taisu YouTube video, domā, ka es esmu dīvaina. Bet viņa atbalsta. YouTube es parādu kādus maksimums 10 līdz 20% savas dzīves. Vidēji 75% no savas dzīves. Aptuveni 60% savas dzīves, un tas smagākā 60% daļa, tā kā procentus. Tikai to grūtāko, to smagāko, to personiskāko. Zem manu pēdējā video ir 26 komentāri, un neviens no tiem nav negatīvs. Ir 57 komentāri, no kuriem pozitīvi ir 57. 30 pozitīvi un 10 negatīvi komentāri. Jaukākais, ko man kāds sekotājs ir pateicis, ir tas, ka es viņu pozitīvi iedvesmoju, un mēs ar Baibu esam spējīgi parādīt viņiem, kas ir īsta mīlestība. Tas, ka man ir skaists prāts. Kad mani video viņam uzlabo garu stāvokli, un viņam ļoti patīk viņus skatīties, un kad es viņus motivēju. Mēnešu laikā ar YouTube, ja man ir sadarbības, un ja es uzlieku monitorizēšanu saviem video, es varu nopelnīt 100 līdz 200 eiro. Bet es to nedaru, esmu slinka. Es aptuveni nopelnu 80 līdz 100 eiro. Es apmēram no YouTube pelnu 100 eiro. Apmēram, jā. Būt par latviešu YouTuberi nozīmē darīt kaut ko, kas tev ļoti patīk, ieguldīt tajā daudz darbu un tajā pašā laikā īsti nesaņemt tik daudz atpakaļ, cik tu tajā iegūdi. To, ka tu esi zem konstantas kritikas. Daudzos publiskos pasākumos iespējams būs bariņš ar jaunāku auditoriju, kas tev nāks klāt un gribēs arī taisīt selfijas. Es esmu domājis par aiziešanu no YouTube nevienu reizi. Gandrīz katru otro dienu. Es neesmu domājis par aiziešanu no YouTube. Cilvēkam, kurš gribētu iesākt YouTube karjeru, es ieteiktu apbriņoties ar lielu pacietību, jo tā slava nenāks ātri, ja tā vispār būs slava. Galvenais ir atrast gandarījumu tajā, ko tu dari. Vienkārši sākt filmēt video un nebaidīties no tā, ko apkārtēji par to domās. Nedarīt muļķības,
palikt patiesam un nebeigt būt godīgam, kā arī pati galvenā lieta. Neaizmirst to, ka tu esi tur, kur tu esi, pateicoties cilvēkiem, kas tevi skatās. Nu, kamēr Kerija cenšas noķert saules starus un iesauļoties nedaudz, tikmēr skatāmies nākamo sižetu. Starptautiskajā ģimenes dienā viesojāmies fotomākslinieka Valtera Poļakova izstādes Izaugt ģimenē atklāšanā. Izstāde rīkoja sociālo pakalpojumu aģentūra un tajā varēja aplūkot 30 lielformāta darbus, kuros iemūžinātas audžu ģimenēs augušu bērnu emocijas. Saplānojot soli pa solim darbības un iesaistot audžu ģimenes un arī aizbildnes, kas ir gatavi tā kā darboties šajā izstādē un galvenais bērnus, kuriem tā bija kolosāla un brīnišķīga pieredze, nu tad tāpa šis brīnišķīgais projekts, jāsaka, bilžu stāsti, jo tie ir stāsti, kas ir bērniem acīs. Un tas ir jāsajūta, man liekas, Valteram brīnišķīgi ir izdevies tieši sajust to bērnu stāstu. Tajiem nav viegu un gribu uztaisīt portretu, droši vien ir kaut kas jāzina vairāk par to cilvēku, ko tu fotografē. Un es tajā visā biju iekšā tādā ziņā, un es arī gribēju attēlot bērnus laimīgus, nevis viņus tagad skumjus vai kaut kā tā. Es gribēju tā, lai spēlēt uz jūtām, skatītāju jūtām spēlēt, īstenībā, ka jūs skatāties to izstādi, lai jūs pēc tam apstātos un padomāt. Kā tev patika darboties šajā izstādē? Man patika, jo tur bija visādas bildes. Un tev patika pašam fotografēties un sadarboties kopā ar fotogrāfu? Man patika, jo bija daudz vietas, kur fotografēties. Ja redzēs to paši bērni, viņi tiešām aizdomāsies, ka dzīve nav tikai tas vieglais gājiens, bet tas ir ar tādu dziļu domu, ar mērķi, ar tādu fantastisku, varbūt, tā sistēmu. Es piekrītu tam teicienam, ka ja tu kādam palīdzēsi, tad arī apkārtējie tev palīdzēs. Un mums tā ir sanācis, ka mēs dodot citiem, iegūstam arī paši ļoti daudz. Mēs esam vienmēr jauni, vienmēr esam kustībā, mums ir 1. septembris katru gadu. Kaut arī mūsu vecumā tā ir varbūt tās liela slodze, bet tas ir ļoti liels gandarījums, ka tu citam dodot vari pats veidoties, pilnveidoties augt. Projekta Izaugt ģimenē organizātore novērtē fotogrāfu paveikto darbu un arī audžu ģimenes atzīst, ka bērniem tā bija vērtīga pieredze, kas ļāva ieraudzīt sevi citā gaismā. Viņš atspoguļo to, ko viņš pats jūt ja, šajā idejā un atkal varbūt tā viņa doma iespaidos vai iedvesmos daudz citus, kas atkal nu, tieši otrādi pat ne tikai varbūt tā savus radošos stāsts tā kā veidos, bet tieši kļūst par audžu ģimenēm ja, vai aizbildu ģimenēm. Es domāju, ka pa laikam tāds iniciatīvas ir vajadzīgs, ne tikai Ziemassvētkos, bet cauru gadu, vai ne? Mums ir dēls un abas meitas arī audžu ģimenes, un mēs jau tagad tādā vairāk kā pavēnī, esam varbūt tādi kā padomdevēji, dzīves pieredzē dalamies un priecājamies, ka jauniešu lietu uztver ļoti nopietni un pa visām četrām mūsu audžu ģimenēm kopā mēs patreiz audzinām 11 audžu bērnus vecumā no 6 gadiņiem līdz 16. Un es uzskatu, ka šis pasākums, kur tādā saulainā dienā ģimenes svētkos var sapulcēties ģimene kopā ar audžu bērniem, tas ir ļoti svētīgi. Un ceram, ka šis pasākums varbūt tās nav pēdējais. Jāatnāk ir vienam vai ģimene, jāpabūt. Slabāk tur stāvēt centrā ir tā pagriezties uz riņu, ja visi bērni skatās virsū. Arti, vai tu zini, kas ir downhills? Nu, šķiet, ka tas ir kaut kas saistīts ar kalniem un tikšanu lejā no tiem. Labi, tad nu, turpinājumā ieskatāmies nedaudz vairāk par šo tematu. Downhills, sporta veids, riteņu un viss pārējais. Baigi nevajag sanāst, bet šis downhills un mans sauc Armats. Tā, vispārīgi ņemot, downhills man ir veids, kā atslēgties no ikdienas, kā salīdzināt sevi ar to, kāds es biju vakar un vēl pirms tam. Jo visu laiku ir nemitīgi vēlme pilnveidoties tāpat, kā tas ir jebkuram no mums, jebkurā no sfērām.
Un manā gadījumā tas ir tieši downhills. Un man liekas, ka tieši riteņbraukšana, un ja runā tieši par kalnu riteņbraukšanu, kur ir ātrums, ir sacensība gars. Es domāju, ka tā galvenā lieta, kas no tā visa beigās iznāk, ir ļoti liela deva ar adrenalīnu. Tas ir galvenais, un tas man liek justies ļoti pacilātā. Šis ir Āmīrs brauciens. Šis būs laikam tikai trešais gads, kad es esmu ar visām rokām, kājām un visu savu ķermeni iekšā tajā visā, ko sauc par Latvijas downhill kultūru. Īstenībā ir tā, ka viss mans laiks, kas ir ārpus darba, aiziet tieši mani downhillam vai kaut kam, kas ir ar to saistīts. Gan treniņu process, gan, teiksim, dažādas vēlmes kļūt par, es pat teiktu, tādu kompetentu treneri, kas varētu izaudināt nākamo paaudzi, kas būtu tieši orientēti uz downhill riteņbraukšanu. Kalnu riteņbraukšana būtībā papildina man ikdienu. Un viss var teikt, ko es savā dzīvē sasniedzu un ko es tā kā cenšos sasniegt, pa lielam ir pakārtots vai saistīts tieši ar kalnu riteņbraukšanu. Šajā vietā man gribētos citēt vienu, teiksim, tādu tekstu, ko es nesen izlasīju internetā. Mēs kļūdamies, mēs ceļamies, mēs atkal cenšamies iet uz priekšu. Un tas, kas galva rezultātā mums patiesībā ir vajadzīgs, kaut viena diena būtu attaisnojums tam, ka mēs esam. Un es domāju, ar kalnu riteņbraukšanu un downhill, tas ir viens no veidiem, kā es to sasniegšu. Lai tā viena diena manā dzīvē būtu patiešām vērta piedzīvošanai. Tad, nu, mīļie skatītāji, ja jums ir kāds brīvs brītiņš atpūtai, droši dodieties šurp uz Ziedoņdārzu, tie ir ļoti skaisti sakopti, kā arī daudz ko darīt kā bērniem, tā ģimenēm, jauniešiem, senioriem un visiem pārējiem. Tā, tas tiešām ir, un mēs ar jums tiksimies jau nākamnedēļ. Atā! Čau!